Divas pacientes, kas lūgušas palīdzību uzņemšanas klīnikā, bijušas odžu sakostas sievietes pusmūžā. Vienai odz iekoda rokā, strādājot dārzā, otrai odz iekodus uz ceļa, kājā. Indē ir ļoti daudz dažādu veidu bioloģiski aktīvas vielas, kuras vienlaikus rada gan asins recēšanu, gan asins tecēšanu. Un rezultātā rada dažādu veidu ļoti aktīvas reakcijas mūsu organismā, kas izpaužās ar vienkāršākā veidā ar tūskainību, ar asins izplūdumiem, neapšaubām ādas krāsmaiņu, bet smagākos gadījumos ar elpošanas un sirdsdarbības traucējumiem. Dažādu filmu iespaidā odzes sakostie mēģina sev palīdzēt paši un nereti nodara vēl lielāku ļaunumu. Tāpēc ir vairāki neko nedarīt. Nevajag ne spiest, ne sūkt, ne griezt, nekādas tāda veida rīcības, ne spirtu dzert, nekādas šāda veida aktivitātes. Tas viss ir kaut kur saskatīts filmās un tas viss ir absolūti nepareizi. Tas, kas ir jādara, pirmām kārtām tas ir miers, otrām kārtām pēc iespējas ātrāk griezties pēc medicīniskās palīdzības. Un viena lieta, ko vajag, griežoties pie medicīniskās palīdzības, nevajadzētu aktīvi kustināt roku, kāju vai to ķermeņa daļu, kas ir sakosta, ir jādod maksimāli miers. Tas, ko drīkst izdarīt, var uzlikt virsū vēsumu, lai sašaurinātos asinsvadi, lai šī inde uzsūktos lēnāk. Bet obligāti jāparādās medicīnas darbiniekam. Vasara tikai sākas un iekost var arī citas čūskas. Jā, zalgts var iekost, bet atšķirībā no odzes zalgts nesatur nekādu indi un izņemot kaut kādu lokālu saskrāpējumu, varbūt kaut kādu lokālu, ja nokļūst papildus infekcija iekaisumu, nekas vairāk nav sagaidāms. Abas sakostās sievietes ir izrakstītas mājās, viņu veselībai briesmas nedraud. Aija Kīnci, Varša Picks, Latvijas televīzija.